Tā, nu šis ir ārkārtīgi svarīgs paziņojums Latvijas tautai, visai nācijai. Tad par ko ir raidījums? Raidījums ir par to, ka tad, kad mēs nodarbojamies ar pretrūsas apstrādi, es nezinu, 20 vairāk jau gadus, neesmu baigi rēķinājis. Un tad, kad mēs vienu nedēļu izdomājam, ka labi, okei, mēs darīsim tā kā pārējie, papūtīsim tur kaut kādu vasku vai kaut kā tā, nu ne jau eļiņas. Eļiņas mēs neesam pūtuši vispār nevienu sekundi. Tad vienu nedēļu mēs pūtām to vasku, nu cik tur mašīnas sapūtām, pēc tam sapratām, ka tā tomēr nav štelle, jo uz to vaska pūšanu kā reizi brauc nevis kaut kādas pilnīgi jaunas mašīnas, kurām var būt arī to varētu tā darīt. Bet brauc reāli jau sarūsējuši lūžņi, ar kurām tas pēdējais alps vilciens. Un viņi grib kaut kā vēl paildzināt jau tās sarūsējušās mašīnas un tā tālāk mums. Es redzēju, kaut kāds te bija pāris mašīnas, kurām Ralfs teica, vecīt, tev nevajag, nevajag. Viņš saka, nē, pūšam, nevajag. Tur reāli Ralfs saka, es to mašīnu nevaru notīrīt, tur jau birst caurumi, jau rūsa, viss, kā tad tā, ne, mēs viņu nemetināsim tā. Un tad mēs padomājam, ka tas viss ir pilnīgs fufels. Tā bija viena nedēļa, kad mēs tā darījām. Un pēc tam es nezinu, entās reizes teicu, ka tā nevajag darīt. Nu, nevajag pūstās ķites pa virsu uz nenogrundētām, nenotīrītām virsmām un tā tālāk. Un joprojām, līdz šai baltai dienai, es pats personiski. Es baigi daudz uz telefoniem neatbildu. Rausi visu laiku rauj man rokām ārā. Viņš lielākais pretrūsas apstrādes speciālists Latvijā. Un tad man jau sanāk it pa brīdim, es paceļu, es tikko nopirku jaunu kupri Formentoru, vai es varētu to jūsu lēto apstrādi. Mēs esam saņēmu izņēmuši ārā no visādiem webiem, mājaslapām, viss. Mums nekur nefigurē, ka mēs taisam kaut kādu šādas te vaska pūšanas vai Dievs pasargi eļiņu pūšanas. Saprot, nekur tas nefigurē. Un tas bija viena nedēļa, mēs nolēmām, ka nu varbūt mēs paiesim kaut kā kopā ar to straumi, jo tas baigi pieprasītais tas pakalpojums un tā tālāk. Un pēc tam mēs sapratām, ka tā ir figņa, tas nav ilgtspējīgi un tas nekam nav vajadzīgs. Un tas bija, kad es neatceros, tas bija divi gadi atpakaļ. Gadu? Nu, un līdz šai baltai dienai cilvēki man prasa kaut kādu, viņi nopērk jaunu mašīnu, es nezinu, pa 40 tūkstošiem, un viņi reāli grib, nu nevis normālu kvalitatīvu apstrādi, kas iet tur, nezinu, 10 gadus, teiksim, ja? Viņi grib vienkārši uzpūst kaut ko, lai tikai tas ķeksīts, lai skaitītos. Bet raidījums ne par to, var gribēt visu kaut ko, jeb kādam pakalpojumam ir vieta dzīvē, to visu var saprast, tirgus ir tirgus, okei, okay, nu, jo vienkārši, jo ir tik spēcīga reklāma, teiksim, eļiņu pūtējiem, tas skaidrs, ka uz cilvēkiem tas iedarbojās, un cilvēki pieprasa arī mums šo te pakalpojumu, nu, kaut kādā veidā viņi grib tādas eļiņas, grib kaut ko lētā, grib vienkārši, vai tad tur nevar papūst tā, vai nevar tur kaut ko tā, vai ne, bet tu saproti, ka tas bija viena nedēļa no 20 gadiem, kad mēs, nu, es neteikšu, ka baigo kļūdu iztaisījām vai kā, bet sapratām, nu, ka nevajag tenī tirgu, mums nevajag tur iedziļināties, to nevajag darīt. Nu, kaut kā tā. Un līdz šai baltai dienai, tāpēc šo video es filmēju, lai paskaidrotu, ka mums nav nekādas pretrūsas apstrādes, kur maksā lētāk par 1500 eiro. Nav. Lētākā maksā 1500 eiro. Un, ja tas tev ir Volkswagen grupas auto, kā Audi, Seat, Kupra, kas vēl? Škoda. Škoda. Piecas viņas taču, vēl kaut kur tur jau. Seat. Steidz, Seat. Es nezinu. Vadēver, kuri pūš tos vaskus virsū. Mums tas vasks, viņi ir tā, ka viņi uzpūš kaut kā haotiski, kaut kur starp šuvēm, kaut kur vienkārši tādi pūtieni. Bet tie pūtieni, reizēm tie šļaksti kaut kur trāpa, nu, uz apakšā uz tās grunts, un sanāk, ka tā, mēs pilnīgi jaunai mašīnai nekādas, kā lai saka, rīvēšanas netaisam, tad mums nāks vienkārši mazgāt nos to vaska gabalu, jo pie tā vaska neturēsies grunts, jo mēs arī pilnīgi jaunas mašīnas gruntējam pa jaunu, tad apstrādājam ar UBS un vasku pa virsu, pēc tam tas tā. Bet ko es gribēju teikt? Ko es vispār šito gribēju teikt? Jā, ka 1500 ir lētākais, un ir tā ar Volkswagen, Audi, Seat, Cupra, tur, kas nu tur vēl? Volkswagen, kroči. Tad 2000 tā cena sākās. Parasti ir kaut kāda 2-300, vai ne? Divi? Divi, tā. Divi. Jā, nu jā, un tas ir viss. Jo vienkārši, saprotiet, ja
piezvana 10 cilvēki dienā, kuri grib kaut kādu eļiņu pakalpojumu, lai mēs izveicam. Tas vienkārši tas reāli atņem laiku. Tas atņem laiku. Katrs tas cilvēks vēl grib aprunāties kaut ko, a kāpēc tā, a kāpēc, a ko, a jā, nu, a, u, a, u, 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 u. Bet es tur piemaksāšu, vai es vēl kaut ko un tā. Tāpēc, nu, uzfilmēšu šādu video, es ļoti ceru, ka viņi noskatīsies YouTube 10 tūkstoši cilvēki, Facebookā 10 tūkstoši, un Facebookā ir tā labā ziņa, ka mūsu abonenti vai skatītāji mēdz šārēt, nu, tā kā dalīties ar šo postu. Un tad es lūgtu mūsu skatītājus, lai viņi, nu, padalās ar šo postu, kad, nu, nav mums tāda pakalpojuma vienkārši kaut kādu vaskiņu uzpūst, vai tur noņem plastmas uz kaut ko nomazgāt uzpūst vaskiņu, vai vienalga. Nē, mums ir pakalpojumi, kur ir tehnoloģijas skaidrs, arī ik pa brīdim kāds, kas zvana, viņam saka, bet kā jūs to taisat? Nu, mums ir vismaz 20 reizes esmu rādījis ar piemēriem, 15 minūtes filmējis to video soli pa solim, notīrīšana, tad tur rūsas tīrīšana, tad gruntēšana, viss tas ir nofilmēts, un tādu video ir filmēt, es nezinu, nu, trīsreiz gadā kaut kā vairākus gadus, es nezinu, kad kaut kādus, nu, video es nefilmēju, varbūt baigi sen, bet kādus 7-8 gadus jau man liekas, ka filmēju, kaut kā tā, agrāk mēs taisījām, mums pat īstenībā reklāmas uz to pretrūsu apstrādīja, agrāk nebija vispār nekādas, man liekas, tikai mājaslapā viens ieraksts bija, nu, kaut kā tā. Jā, labi, ne pa to raidījums. Karoči, nav mums pakalpojums eļiņa pūšana, nav mums pakalpojums vaskiņa pūšana. Mēs tikai taisam tā, kā mēs taisam, un tie, kas grib zināt, kā taisam, skatās YouTube kanāla autospec.lv, atskaņošanas sarakstu vai playlisti angliski, kā viņš sauc, auto pretrūsas apstrāde, kvalitatīvi, un tur ir nofilmēts, tur ir, nu, ir arī rubrika, kā rūsai dažādas mašīnas, to jūs arī variet apstīties. Un, nu, tā kā bija lūgums vienkārši padalīties ar šo ziņu, es gribu kaut kā to izplatīt, jo tas vienkārši aizņem, redzes, vēl nāk virsū rudens, tagad neliela panika ir ar to, ka es sasolīju, ka es cilvēkiem taisīšu riepas, raģu riepas, kuras es agrāk taisīju, pēc tam vienkārši vairs, tā kā bišķi varētu teikt, nespēju, tad Ģirds Timrots sāka taisīt tās riepas, tagad viņš saka, ka viņš arī nespēja, jo viņš man apsolīja tās riepas arī uztaisīt un sīkajai, un tad viņš saka, vecīt, nu nav laika, laikam baigi nesanāks visiem, vai es varu sūtīt pie tevis cilvēkus, nu viņš pie manis tēt sūtīs, un, nu okay, es kaut kā tādā momentā uzplūdā pasūtīju tur speciāli pistola ražojumā nākas, pilnīgi ne, nu, tieši priekš tā motokrosa radzēm, un tūliņās man viņa atnāks, tad es domāju, pagaidi, man tagad tamīš, jā, tā es katru dienu milzīgs daudzums, un pa kuru laiku es tās riepas šī poša un tā tālāk, un, nu jā, un tad tā runāšana pa telefonu vienkārši aizņem laiku, arī Ralfam, vai ne, pareizi, Ralf, piekrīt, kad tas baig daudz laiku, nu, kādu stundu dienā tu runā, vai ne, nu, ot, jā, tā kā, tad zvaniet pa to telefonu, tā kā gribiet pierakstīties uz auto metināšanu, vai uz servisu, vai uz vēl kaut ko, vai es nezinu, riepas mainīt, samainīsim tev riepas par 40 eiro. Šo video nosauksim kā? Mainam riepas, riepu maiņa tikai 40 eiro. Un viss, ja, tā Ralf, vai kā? Vai nav? Jo visi video ir par riepām, atbilstoši. Viss beidzam, peace.